Re, viss ēters ir te! Viens no tematiem tik tiešām ar šo datumu saistīts un arī ar dziesmu, ar kādu ļoti nozīmīgu skaņdarbu. Rīgas vecajā Svētās Ģertrūdes evaņģēliska luteriskajā baznīcā šodien 8:00 vakarā notiks Lūcijas Garūtas un Andreja Eglīša vēsturiskās kantātes Dievs tava zeme deg atskaņojums, pieminot staļinisma un nacisma upurus. Tieši šajā baznīcā 1944. Gadā notika tās pirmreizējais atskaņojums. Uz šī vakara koncertu aicina jauniešu koris Balsis un ar tā māksliniecisko vadītāju Intu Tetarovski pašlaik esam sazinājušies. Labrīt! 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 Vieta, kas izvēlēta šim atskaņojumam, nu, protams, vēsturiskā pirmatskaņojuma vieta, kā tas vispār ietekmē to atmosfēru, apziņu, gatavojoties nākt klajā ar šo kantāti? Jā, nu, šis darbs, man liekas, ir tāds, kas, diemžēl, aktualitāte nav zaudējis ļoti ilgus gadus, un šī vietas izvēle noteikti īpaši mums kā jauniešu korim, īpaši jaunieši ir noteikti īpaši, un atreiz, kad mēs arī mēģinām un gatavojamies šim konceptam, es mēģinu izstāstīt kādu no vēstures stāstiem, jo, man liekas, tā ir vispār tāda būtiska lieta, jo mums ir diezgan daudz piemiņu dienu kalendārā, un ir svarīgi izprast un apzināties, kas tās ir par dienām, un zināt nedaudz vairāk, kā tikai, varbūt, kas rakstīts internetā, tā kā vietas izvēle ir apzināta, un arī šī vēsturiskā vēstu, kas nāk līdz, diemžēl arī šodien kaut kur netālu mums vējo, tā kā, jā, vieta ir svarīga, un būs mums arī tur tāds īpaši maza neliela, bet man šie tā kā tiek zīmīga vizuāla instalācija, tā kā, ja kāds atnāks uz šo koncertu, es ceru, ka būs lieliski baudījumi no arī fantastiskiem solistiem, kas mums šoreiz ir. Jā, protams, darbs Dievs tava zeme deg pats par sevi svarīgs un būtisks īpaši pašlaik. Varbūt tu vari ieskicēt, tu teici, vienmēr tu padalies arī ar kādu vēsturisku stāstu vai arī koncertā ne tikai skanēs mūzika, bet skanēs arī kāds stāsts. Vai varbūt šorīt vari īsajā versijā droši vien rīta panorāmas formātam atbilstoši, bet uzsvērt kādu svarīgu aspektu? Jā, nu, vēsturiskais ir tas arī ļoti, ļoti zīmīgi, ka pirmatskaņojumā bija paredzēts, ka spēlēs ēģeles Alfreds Kalniņš, bet viņš esot sasirdis un pati mākslinieci, pati autori pirmatskaņoja šo kantātu, man liekas, un tieši šīs paši instrumenti, tas, man liekas, ir tā ir vēsturiski, skatās ļoti, ļoti zīmīgi un, protams, vēl ir tā leģenda, audiāli dzirdamā leģenda, jo pirmatskaņa 44. Gadā un arī dzeja sarakstīja 40. Gadu sākumā, tad pa brīvības ielas tajā brīdī varēja dzirdēt, kā šķīns tanku ēdes. Tieši tas, kad atskaņoja šo kantātu, un tas ir dzirdams arī ierakstā, kas tika veikta tad. Un šoreiz arī runas nekādas nebūs, bet skanēs tiešām tikai Garūtas mūzika, un jāreķinās, kā jau vecās Ģertrūdes baznīcā, tad ērģeles ir izvietots balkonā, kur arī atradīsies visi mākslinieki. Un publikai būs lielisks iespēja vienkārši būt šajā noskaņā, būt ģeniālajā Andreja Eglīša dzejā. Un vērot altāri, jo jūs zinat, apmēram saule riet ap 9:00, un lieliskās vitrāžas, kas ir katedrāles altāra daļā, cerams šodien saulainā dienā, kā izskaits, izrotams arī visu dievnām, un es domāju, tā ir tā īpašā noskaņa vienkārši uz brīdi apstāties. Kantāt ir apmēram 45 minūtes gara, un sajust nedaudz pagātni un pārdomāt, ko es varētu izdarīt šodien, lai nākotni būtu vēl gaišāk mums visiem kopā. Paldies tiešām par sagatavoto darbu, par stāstījumu, par to jau tagad ievitāmies, kā vakarā tas viss izskatīsies un izklausīsies. Noteikti tas būs vēl iespaidīgāk un emocionālāk nekā šī rīta sarunā, bet tik tiešām jā, laiks apstāties, padomāt un šo lūkšanu arī veltīt par to, kas arī šobrīd notiek. Paldies Dievam ne pašā Latvijā, bet jau tāpat arī netālu no mūsu robežām. Paldies, Inta! Paldies! Ints Tetrovskis, jauniešu kora Balsis, mākslinieckais vadītājs. Tātad kora Balsis, koncerts vecajā Svētās Ģertrūdes evaņģēliska luteriskajā baznīcā un arī ērģelnieks Aigars Reinis, arī solisti Rihards Mačernovskis un viesturs Jansons, Lūcijas Garūtas un Andreja Eglīša kantāte Dievs tava zeme.